Briselē otru dienu turpinās NATO valstu vadītāju sanāksme, taču jau vakar tajā pieņemti Latvijai nozīmīgi lēmumi. Piemēram, panākts atbalsts gaisa spēku un jūras spēku militāro spēju stiprināšanai Baltijas reģionā. Tiesa, kā prognozēts, atmosfēru ir sabiezinājusi ASV prezidenta Donalda Trumpa uzstāšanās, mudinot dalību valstīm aizsardzības izdevumus palielināt vēl vairāk. Un šobrīd mēs esam sazinājušies ar mūsu korespondentu Eiropā, Ilzi Naglu. Labrīt, Ilze! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt! Vakar patiešām asa retorika, asas arī sarunas, dažādi izteikumi, jo īpaši arī ASV pārmetumi Vācijai par to, ka Vācija iet tā kā Krievijas pavadā. Kāda prognozējas šodien vai jau arī aina iezīmējas? Nē, šodien prognozējas mazliet mierīgāk salīdzinājumā ar vakardienu. Pagaidām vismaz tiek cerēts, ka visi tie pārsteidzošie izteikumi, ko cilvēki ar sirds drebēšanu gaidīja, kas varētu nākt no Donalda Trumpa, ir arī no viņa izskanējuši. Kā jau tu minēji, tad viņš vakar gan uzbruka Vācijai no rīta brokastīs ar NATO ģenerālsekretāru Jensu Stoltenbergu, bet interesanti, ka viņam pēc tam bija tikšanās, divpusē tikšanās ar Angelu Merkeli, Vācijas kancleri, Un tad jau viņš izskatījās daudz mierīgāk uz žurnālistu jautājumiem īsti vairs lāga, pat pēc tam neatbildēja un izskatījās stipri piezemētāks pēc tam, kad ar pašu Merkeli bija saticies. Un abi izskatījās salīdzinoši mierīgi, lai arī varbūt nelaimīgi. Bet, protams, viņš arī vakarā sanāksmes laikā aicināja dalībvalstis nevis veltīt 2% aizsardzībā no iekšzemes koprodukta, bet gan 4%, lai gan daudzas dalībvalstis nemaz tos pašus 2% nav sasniegušas. Protams, visi viņu uzklausīja, bet nekāds atbalsts šim viņa priekšlikumam netika panākts. Pirms tātad, protams, ir jāsasniedz šie 2%, par ko vienojās savu laiku Velsā, un šie 2% šis termiņš ir 2024. Gads. Lai gan šobrīd ir izskatās, ka, piemēram, Vācija un Spānija laikā šos 2% nesasniegs. Ilze, vēl īsumā par tieši Latvijai būtiskiem jautājumiem. Mēs pieminējām šeit par panāktu atbalstu gaisa un jūras spēku militāro spēju stiprināšanai. Kas ir tas, ko Latvija jau šobrīd var uzskatīt, ir ieguvusi no NATO samita, kas ir būtiskākās lietas, kas attiecās uz mums? Būtiskākā lieta, es domāju, ir vienošanās ar Kanādu, Lielbritāniju un Dāniju par jaunā daudznacionālā štāba izveidu Latvijā, kas atradīsies Ādažos, būs tur 200 cilvēki, un pēc būtības šī jaunā štāba izveida nozīmē, ka krīzes situācijās, ja Latvijā kaut kas notiek, šis štāvs spēj pārņemt vadību gan pār tiem bataljoniem, kas ir izvietota Baltijas valstīs, gan arī par vietējiem spēkiem, ja gadījumā militāra uzbrukuma rezultātā Latvija tiek un Baltija tiek nošķelt no pārējās alianses. Un tas padarīs mūsu reģionu labāk aizsargātu, jo par to, protams, ka bija bažas kā dēļ Suvalku koridora, jo tā ir tāda trausla un varbūt līdz galam nepietiekami aizsargāta vieta Baltijas aizsardzībā. Jā, Ilze... Jā, Ilze, klausamies tevi. Ja jūs runājat par to, vaicājat par to, kas tad Latvijai ir vissvarīgāk, es domāju, šī vienošanās par jaunā daudznacionālā divīzijas štāba izveidu. Jā, par to mēs arī ziņās jau stāstījām. Mēs šodien arī ļoti gaidām tavas reportāžas no Briseles, jo, protams, visas interesē, kas notiks tālāk NATO samitā. Jā,